Sveiki, mani sauc Marta. Un mani sauc Vairis. Mēs esam Liepājas vēstneši. Pie mums ciemos brauks Agnes un Gats no Olēnas. Mēs abi ar Vairu esam aktīvs atpūtas cienītāji. Tā kā arī Gats un Agnes labprāt baudz sportistu dzīvesveidu, tad mūsu intereses noteikti saskanēs. Un mēs viņiem parādīsim aktīvās iespējas mūsu vēja pilsētā Liepājā. Agnes un Gati, mēs jūs gaidām. Noteikti būs jautri.